Labdien! Šis ir raidījums Nākotnes kapitāls, raidījums, kurā mēs ne tikai runājam par to, kā investēt, bet paši arī to daram. Mani sauc Raivis Vilmuns, kopā ar mani ir Konstantīns Kuzikovs. Visnāt. Un šodien mums pievienojas CBL Asset Management vadītājs Kārlis Purgails. Sveiki! Taču kā jau ierast, pirms mēs dosim vārdu Kārlim, lai viņš pastāstītu par to, kā tad atšķirās jaunās paaudzes investori no vecākajās paaudzes, kā ir gājis ar Baltcap investīcijām un kas tur vispār notika, ja skatītāji ir dzirdējuši, un par to arī, kā Kārļa paša portfelī aizvadītais gads ir bijis, tad Konstantīns pastāstīs, kā iet mums. Nu, kā parasti, man kā investoram, kurš investē tikai S&P 500 indeksu, veicas vissliktāk. Jo indeksiem ir tikai pārējais 6%. Taču, kam labi veicas rāvim ar kriptovalūtu, apsveicam viņu ar to visu. Un, kas arī man atsvešķis prieskā, arī Sebrobu investoram, kur tikai sastādīs no ETF-iem, arī indeksiem pārējais jau 13,4%. Un es domāju, ka drīz mēs atkal ieraudzu cīņu robots vai cilvēki, un ETF-i vai kripto. Bet noteikti kā pagaidām tā pasīva investīcija un kripto investīcijas faktiski apspēl vienkārši individuālas akciju izvēles, bet vai tās notiks ilgtermiņā, to mēs uzzināsim pēc pāris mēnešiem vai gadiem. Jā, tur būs jāskatās, var tikai skatītājiem piebūs, ka šis ir tas, piemēram, ETF-u kāpums ir saistīts ar to, ka visā pasaulē principā akciju indeksi uzrāda labus rezultātus, ETF-i Japāņi tuvojas rekordam, ASV akcijas sasniedz rekordus, man liekas, tur katru otro dienu parādās virsraksts, ka ir tuvu rekordam vai jau pāri rekordam, nu, ka mēs esam, un savukārt, jā, nu, man tie 16,47% ir kriptovalūtas, un kas atkal parāda diversifikācijas tādu kā jaudu un labumu, jo, kā mēs iepriekšējos redzījumus runājam, ar peer-to-peer man ir, nu, tuvu pa nulēm, tur nedaudz ir kaut kāda plusi, nu, atkarībā tā, ko es daru, kā mēs runājam, ko es daru ar estate guru iesaldēto naudu, iepriekšējā redzījumā mums teica Aleksandrs, ka tā nav pazaudēta nauda, cerams, ka tā būs, bet nu, šeit parādās, kas varbūt arī skatītājiem, ko ir vērts veidot savus portfeļus likt aiz auss, jo man ir trīs atsevišķas klases, kuras vēl sadalās portfelī, kamēr tev ir akcijas un obligācijas. Tā arī man, ja mēs paskatāmies uz mājām 16, tā, tikai 3 performas likti. 13, labi, bet tik un tā, ar to, ka man no tiem 13 akcijiem ir tie paši galvenie ETF nesēji, kas ir Apple, Microsoft un tā tālāk. Tikai un te trīs saboju visu. Varbūt to vajag pievienot trešo zeltu, piemēram, klāt, jo es paskatījos 5 gados 50% pieaugums zeltam bijis. Nu, uz to es te varu pateikt, ka varbūt te vairāk vispār nevajag investēt baltajās akcijas un ienest tikai kriptovalūtu. Tas ir šī gada, bet jā. Kas būs nākamgad? Varbūt nākamgad mēs ierodas apsīdīt bildu. Jā, nē, tas būs interesanti, bet nu jā, tagad, kad mēs esam papļāpājuši par sevi, tad jāpievēršas Kārlim. Un pirms kāda laika jūsu banka izsūtīja ļoti interesanti preses relīzi par to, kā atšķirās dažādu paaudžu investori, kā atšķiras Gen Z, kas ir nu, paši jaunākie cilvēki, un man piesaistīja uzmanību tieši tas, ka vispār par to var runāt. Tātad tas nozīmē, ka šie paši jaunākie cilvēki ir sākuši ieguldīt, kas ir, nu, patiesībā, man liekas, jau pats pa sevi ir forši, bet nu, tad jūs droši vien varat vairāk pastāstīt, kas un kā. Jā, nu droši vien sākumā jākomentē ar to, ka kopumā investīcijas un finanšu tirgi kļūst arvien populārāki sabiedrībā, gan jaunās paaudzes, gan arī ekonomiski aktīvākie cilvēki, kas ir, teiksim, milēniāļi šobrīd runā par to savā starpā, un tas veicina interesi, un cilvēki arvien vairāk sāk veidot sev investīciju portfeļus. Redzam, ka 2023. gada laikā finanšu instrumentu skaits Citadeles bankā ir pieaudzis pa 9%, kas nozīmē, ka pa 9% vairāk klienti ir sākuši veidot tieši investīcijas. Tas ir vairāk klientu vai esošu klientu vairāk investē? Nē, tas ir jauni klienti jauni nākuši klienti. Klāt, gandrīz 10%, ja skatāmies uz apjomu, nevis skaitu, tad kopējais investīciju apjoms, kas stāv finanšu instrumentu kontos pagājušā gada laikā, ir vairāk kā dubultojies. Pārpas 100% pieaugums. Nes to, ka gada sākums vēl nebija veiksmīgs pagājušā gada. Jā. Nu, jā, kaut kādu daļu šī pieauguma var droši vien norakstīt uz tirgus pieaugumu, bet nu, skaidrs, ka tirgus gada laikā nepieaug pa 100%, kas nozīmē, ka ne tikai tie 9% jauno klientu ir
izveidojuši papildus investīcijas, bet arī esošie iepriekš, kas jau strādā ar investīcijām, ir papildinājuši savus investīcijas. Diezgan lielu tendenci redzējām, ka likmēm kāpjot tieši tāda turīgākā segmenta klienti sāka ļoti aktīvi izmantot iespēju investēt bondos. Obligācijas. Neizmu tev, ka mēs rakstam šo raidījumu priekš parastam cilvēkam. Tad vēl milēniāls tas ir faktiski cilvēki, kas, ja es nemalsu, piedzīmē tur 81. 1996. Gen Z no 97. Gada līdz 2013. Gada. Nu, te komunikācijas sociālās zinātnes cilvēki nāks teikt, ka Latvijā paaudzes ir mazliet nobīdījušās daļa padomju sistēmas, bet apmēram, jā. Milēņus 40, Gen Z līdz 25. Nu, kaut kas tāds, jā, varētu būt. Jā, bet tā obligācijās turīgākais segments. Jā, nu, redzot, ka tas ir arī vecākais, nu, tas investoru segments. Nu, ka milēņus un tā. Un uz augšu. Jā, nu, ja mēs skatāmies gan skaita ziņā, gan apjomu ziņā, tomēr visaktīvākie ir 45 plus vecumā klienti. Ja skatāmies uz jaunāku paaudzi, teiksim, līdz 30 gadu vecumam, nu, skaita ziņā un apjomu ziņā viņi ir salīdzinoši nedaudz, bet tur tā pieauguma tendence ir visstraujākā. Jā. Konkrēti Citadels bankā finanšu instrumentu konti klientiem vecumā līdz 30 gadiem ir atvērti aptuveni 5% no kopējiem šiem investoru kontiem, kas ir salīdzinoši maz. Apjoma ziņā tie ir tikai 2%, līdz ar to nu, tas secinājums ir, ka vidējais tas investīcija apjoms ir daudz mazāks nekā vecākām paudzēm. Bet tik un tā, paskatoties uz vidējo apjomu, kas ir investīciju kontos šiem cilvēkiem līdz 30 gadiem, tie tik un tā ir 2500 eiro aptuveni. Tas ir diezgan daudz, jā. Jā, nu, teiksim, skatoties uz kopumā vidējiem apjomiem, kas ir investīciju portfeļos, es nodalīju tomēr tā saucamo private banking segmentu, kas ir turīgie cilvēki, kur nu, šie apjomi ir nu, neskaitāmas reizes lielāki nekā vidēji tam tā saucamajam masu retail segmentam. Tad nu, masu retail segmentā ir vidējais apjoms investīciju kontā aptuveni 6000 eiro, kas arī nav maz. Trīs sasniegsim. Mēs esam pie šī, pie vidējā. Jā. Tad jūs esat tāds vidējais. Tas mums aizņēma 2,5 gadus. Investors, jā. Un, ja skatāmies uz private banking, nu, tur tā, tie apjomi ir daudz lielāki. Tie ir nu, pār pa 250 000 eiro. Netiks vien es dzirdēju par to, ka SEB vienu no pētījumu bija pateicis, ka vidē investors invest 300 eiro mēnesi. Vai jums ir kaut kas līdzīgs cipars? Vai? Jo 2500 tas ir, cik viņi investē, nu, cik ir tā kopējā masa. Varbūt tas bija pirms gada, varbūt tas bija vienreizējs tikai maksājums. Bet vai ir tāda, nu, ka prakse katru mēnesi vai katru nedēļu, ka mēs ar Aivi investēt, vismaz drusciņ? Nu, es teikšu, ka tā prakse ir vispareizākā. Jā. Un pie šādas prakses arī pieturosies pats, jo, nu, principā, tu ar regulāru maksājumu šo vidējo investīciju cenu, pa ko tu iegādājies noteiktus aktīvus, tā kā izlīdzini. Tu vienu mēnesi nopērts lētāk, citu varbūt dārgāk, bet respektīvi, tev nav tā riska, ka tu nošaus greizi ar market timingu, kurā brīdī tad veikt šos lielākus uzkrājumus. Man precīzes statistikas šajā jautājumā nav tieši pa investīcijām, bet jā, ja mēs paskatāmies uz citiem produktiem, kas ir piesaistīti finanšu tirgiem, piemēram, trešā līmeņa pensiju uzkrājumu vai dzīves uzkrājušās apdrošināšanas polises ar ieguldījumiem fondos, tad jā, nu, tas vidējais regulārais maksājums ir starp 30 un 50 eiro mēnesī, ko cilvēki atliek un vairāk gadu garumā tad būvēt šo savu uzkrājumu. Un manuprāt, tas ir daudz pareizāk nekā, teiksim, gaidīt momentu, jā, turēt norēķinu kontā visu gadu naudu un tad gada beigās, teiksim, ielikt kādā investīcijā, kas, nu, pēdējos gadus ir pierādījies, ka ir visnepareizāk, jo, nu, zinām, ka 2021. Gadā bija all-time high tirgiem un principā, jā, pēc tam bija jāgaida pār
vairāk kā pusotras gads, lai sasniegtu apakai, teiksim. Ja mēs atgriežamies pie millennials un Gen Z, tad kāda tā starpība, ko tad izvēlēs viena paudze, ko izvēlēs otra paudze? Skaidrs, ka Gen Z tas ir jauni cilvēki, jauni gados cilvēki, viņi noteikti nav tik daudz naudas, bet manuprāt šī paudze daudz vairāk interesējas par investīciju, un viņa daudz vairāk dažāda iespēja, jo es atceru, tad, kad man bija 25 gadi, es pat vispār nevaru iedomāties, kur tad var to akciju nopirkt, nevaru par to, kāda tagad ir finanšu instrumenti. Tieši otrāk millennials, no viņi varbūt jau izlutināti ar to visu. Bet un vēl kas viņiem visticam jau ir kaut ko. Tad kāda tā starpība? Tas, ko es esmu novērojis, ir, ka jaunākā paudze ļoti ietekmējās no dažādiem internetā atrodamiem informācijas avotiem. Tā skaitā iespējams no jums. Un, jā, tā interese šai paudzei ir teiksim, nedaudz savādāk nekā vecākiem cilvēkiem, respektīvi viņiem vēlme ir īsā laika periodā maksimāli lielu peļņu iegūt. Es domāju, ka visiem paudzēm bija tāds sapnis. Jā, bet tajā brīdī, kad tev jau ir jūtami šie uzkrājumi un tās summas jau ir tādas jūtamas, ko tu investē, mēs redzam, ka cilvēks kļūst daudz piesardzīgāks savā izvēlē. Viņš arī zaudēt. Jā, viņš saprot, ka zaudēt tā likme, ko viņš liek, var radīt sāpīgus zaudējumus. Tomēr jaunie cilvēki viņi vairāk ar mazākām summām operē un ir gatavi šīs mazās summas teiksim, arī zaudēt. Un redzam tendenciju, ka jaunākās paudzes pārskaita naudas līdzekļus uz dažādām fintech platformām, tā skaitā kriptovalūtu platformām, ir interese iepriekš bija ļoti izteikta interese par NFT un citiem digitāliem aktīviem. Tā kā, es teiktu, ka jaunā paudze ir avantūristiskāka, ko es ļoti labi arī varētu saprast. Pašam dēliem ir 16 gadi, viens no dēliem arī iespaidā no interneta sāk interesēties par investīcijām, un viņam tas uzstādījums ir, ka... Galvenais par iespaidu no interneta, nevis no tēva. Tur tā, man prieks, ka viņš nāca pēc padomu pie manis beigās. Nebija tā, ka viņš sūdzēs, kāpēc tad 5 tik vēl, ja būtu pa 5 gadiem, un es Bitcoin jau investētu. To mēs neviens nevaram precīzi pateikt, kurš brīdis bija labākais. Varbūt, ka šobrīd ir labākais brīdis. Par to mēs uzzinām tikai pēc gada. Jā. Kad jau būs paaudze. Bet tas ir interesanti par to jauno paaudzi avantūriskāk. Jā, jo ir gan, kā Konstantīns saka, gan tās iespējas, gan arī pieejama informācija, gan arī droši vien tas, ka ir jau arī vairāki šie pieredzes gadījumi. Nu, teiksim, piemēram, tas pats bitcoins. Tātad es nesen veicu aprēķinus, ja no Bitcoin sākuma pirms 10 gadiem katru nedēļu ieguldītu pa 7,50, tad, ja es nemaldos, tagad būtu ap 8 miljoniem sanācis. Un protams, arī meme stoki, tad šīs joku akcijas ar GameStopu un vēl vairāki citi uzņēmumi, kas pēc tam gāja, tas droši vien arī ir tas, no kā tie viņiem ir tā pieredze, ka var arī, ka teorētiski var nopelnīt daudz un ātri. Stāsti. Jā, ir tie stāsti. Jā, ir stāsti un patiesībā sociālie tīkli, kurus izmanto šie jaunie cilvēki, ir pārbāst ar šiem pozitīviem stāstiem. Neviens jau nestāst par negatīviem stāstiem. Tur ir problēma, ka tur ir tikai voti. Tur ir tādi guri, ka zin, kur ir jāinvesta, bet neviens neapmācīs tiem par principiem. Neviens neapmāca par to, ka ir jāinvestē katru nedēļu, lai dabūtu gan labu cenu, gan sliktu. Bet jāinvestē tagad šeit. Kas tur būs? Kāpēc šis cilvēks to visu iesāka? To mēs nezinu. Iespējams, ka viņš, kā arī saka, ja meidi jau raksta par to, ka ir jāinvestē akcija, tas nozīmē, ka jau pavēl. Jā. Un tas meidu vietu mēs tagad YouTuberus varam likt. Bet labi, tas ir... Ja mēs runājam par tiem, kas nav tie tātad bagātie, turīgie investori, kuri investē obligācijas, kas ir loģiski, jo viņi arī var atļauties viņās investēt, tad mūsu 6000, mums sanāktu tikai 6 obligācijas, principā, no vidējā tā piemēta, tad 1000 par obligāciju. Bet kas ir, varbūt, kāds ir tas, kā šis cilvēks izskatās, kāds ir viņa tas vidējais profils, vai jums ir savilkts kopā, šis parastais investors tur, es pieņemu, ka
vīrietis droši vien, jo vismaz visu citu banku dati rāda, nu, ka vīrieši ir aktīvāki investori un tā, vai ir kaut kāda vēl tā demogrāfija, kā mēs varētu viņu uzzīmēt? Jā, nu tieši tā, vīrieši ir vairākumā, gan skaita ziņā, gan arī investīciju portfeļu apjoma ziņā. Sievietes, vismaz Citadels bankā, finanšu instrumentu kontus ir atvēruši 49% no kopējiem finanšu instrumentu kontu. Tur tā atšķirība varbūt nav tik liela, bet ļoti liela atšķirība ir apjomziņā, jo sievietēm pieder 30% no kopējiem investīciju aktīviem. Respektīvi, bet vai šie daļa neaugstraujāk par vīriešu daļu? Jo man liekas, ka vairāk un vairāk, vismaz arī, kad mēs sākam baidīt šo raidījumu, mums bija ļoti grūti atrast sievietes, kas atnākt un varētu runāt atklāt par šādu. Tagad daudz vieglāk. Ir tā piesardzība. Nē, nu, tas ir tas, ka... Bet arī sievietes, ka investori daudz piesardzīgāk. Tad mums arī citi dati ir teikuši. Jā, nu, man nav par okai šobrīd statistika, kā, cik daudz no jaunajiem klientiem vīrieši sievietes, bet tas, ko es personīgi esmu novērojis, Latvijā ir diezgan daudz dažādu arī pašu sociālo tīklu kontenta, materiāli tieši radīti, kur sievietes ir radījušas, un galvenā auditorija sievietes. Un patiesībā tā ir pozitīva tendence. Ja paskatāmies nedaudz tā attālinātāk, tad ļoti izteikta tendence, ka sievietes vairāk izmanto trešā līmeņa pensiju uzkrājumus, kas arī principā ieguldījums finanšu tirgos un dzīves uzkrājušās polises. Un tas vedina domāt to, ka sievietes labprātāk izmanto tādu gatavu, sapakotu produktu, nekā pašas veido savu investīciju portfeli finanšu instrumentu kontos. Ir diezgan izteikta tendence, ka sievietēm ir vairāk uzkrāts nekā vīriešiem šajos produktos. Pēc mūsu investīcijām, ko mēs tikko pateicam, arī manas mocības katru dienu skatos uz akcijām, domā, ko nopirkt, ko nenopirkt. Tik un tā 6% investīcijums, gatavs sev robo investora portfelis, kur es vispār nedomu, tikai pārskaitu vienu reizi mēnesi, man vieta visu izdomu 13%. Un tāpēc arī, man arī ir uzskatījuši apdušana un trešais pensiju fonds, ir jādzis, ka tur ienesīgums man ir labāks. Nes to, kā visu te pieredzi ir. Tāpēc, ka tikai tu sāc domāt par to, tev parādās azārts. Tur, kur azārts, tev jācīn. Tu jau sāk zaudēt. Investīcijās vienmēr ir cīņa starp alkatību un bailēm. Kā ir? Vai parādās kaut kas starp individuālu akciju pircējiem un fondu ETF un meklētājiem? Jā, kā tur ir? Kopumā jāsaka, ka tie paši millennials un vecāki cilvēki, viņi vairāk izvēlās individuālas kaut kādas akciju ieguldījumus, individuālos stāstus. Nav tā, ka jo vecāks, jo labāk pasīvāks būtu. Redzami tendenci, jo tu esi vecāks, tev ir lielāks uzkrājums, jo tu vairāk arī izmanto teiksim, obligācijas kā drošākus un stabilākus ieguldījumus, apzinoties, ka tad, nu, tur tas ienesīgums būs potenciāli ilgtermiņā zemāks, bet interesanti ir, ka patiesībā skaita ziņā un apjoma ziņā vismaz Citadels bankā vislielākā grupa ir šie vīrieši 55 plus gadu vecumā, kur patiesībā skatoties šo statistiku, es biju nedaudz izbrīdnīts, ka tā ir. Man likās, ka būs tāds 45 līdz 50 gadu vecuma, tas tipiskais. Tieši šie cilvēki izvēlas visvairāk akcijas un vairāk paši piedāvā. Nevis izmantot pasīvas instrumentus, bet aktīvi piedāvā. Jā, jā. Cik arī interesanti. Jā, tas arī kļūst pa hobiju, to nenoliedzam ir, ka arvien vairāk arī sociālais tīklos var redzēt, ka arī Latvijā cilvēki to dara kā hobiju, sāk sekot līdzi kaut kam un tad iegūdu, un tad, protams, izvēlēties individuālas akcijas ir interesantāk nekā ETF. Tāpēc tu pārbaudi, tu vari paredzēt nākotnē vai ne? Jā, bet no otras puses skatoties uz private banking segmentu, tad tomēr, ir liela daļa cilvēki, kas grib nodot šo pārvaldīšanu profesionāli rokās un izmanto tā saucamā portfeļa pārvaldīšanas pakalpojumu, kur principā profesionāli tev veic šīs investīcijas tavā vārdā. Un tā proporcija starp
saucamajiem broker kontiem un portfeļu kontiem ir diezgan līdzīga apjoma ziņā. Respektīvi, jā, nu, nevar teikt tā, ka visi grib paši un ir gatavi veltīt tam laiku un ir pietiekams zināšanas. Tā kā, nu, ir ļoti liela klientu grupa, kas ir gatava nodot. Tad pēc 55 gadiem vīrieši nav ko darīt, viņi saka spēlēties ar akcijiem. Tiem, kuriem nav daudz naudas, tiem, kuriem ir daudz naudas, joprojām ir ko darīt. Jā, bet tas jau ir loģiski, protams, pie šādu lielu kontu apgrozījumu. Tie ir uzņēmēji, augsta līmeņa vadītāji, kuriem pietiek azarta un pietiek lēmumu pieņemšanas varbūt savā ikdienas dzīvē, un tad finanšu pārvaldīšanu viņi labprāt nodod profesionāļu rokās, kamēr cilvēkiem ar mazāk nav, tas varbūt ir hobijs un izklaide arī kaut kādā veidā. Bet jā, tad no šī mēs jau droši vien varam pāriet nedaudz pie pensiju fondiem. Gribas nedaudz parunāt par šo Baltcap gadījumu. Tātad skatītājiem, kuri nav dzirdējuši, varu īsi pastāstīt. Tad Baltcap fonda Lietuvas partneris, kā tagad nāk gaismā pēdējos mēnešu laikā, ir piesavinājis, iespējams, azartspēlēs nospēlējis līdz pat varbūt 40 miljoniem eiro, kur... 40? Tagad pēdējās ziņas ir pa 40, tuvojas 40, bija 39 jau, ar kaut es ko. Zin kā, man liekas, jau vēl 15, 6, tagad jau 40, ok. Jā, un lūk, un šajā Baltcap naudu ir ieguldījuši virknē Baltijas valstu pensiju fondi. CBL Asset Management bija viens no tiem, jums arī bija neliels ieguldījums šajā Baltcapā, un tad tur arī ir tagad parādījušies nelielu zaudējumu, bet ja es pareizi saprotu, tad ilgtermiņā tik un tā arī no šī viena investīcija ir bijusi tik un tā plusos. Tie zaudējumi, kas tagad ir parādījušies, ir pat tik un tā ir pozitīva kopējā bilance ne tikai pašam pensiju fondam, bet arī šim vienam konkrētai investīcijai, vai ne? Nu, jā, šīs investīcijas tika veiktas 17. Gadā, un šo gadu laikā, principā, fonds ļoti veiksmīgi darbojās, un bija diezgan labi peļņas rādītāji kopumā priekš investora. Un varbūt tas arī bija viens no tiem iemesliem, kāpēc radās kārdinājums daļai šīs naudas pieķerties klāt konkrētiem individam. Jā, tur notiek izmeklēšana Lietuvā, tur Baltcap advokāti arī cenšas piedzīt naudu no azartspēļu kompānijas, kura nav veikusi pietiekoši pārbaudes, jo no kurienes tačiem cilvēkam ir šie visi miljoni, ko pazaudēt. Tā ir ļoti sarežģīta lieta. Ja skatītāji vēlas, viņi var pameklēt Delfi biznesā palasīt. Es rakstīju un arī kolēģi ir rakstījuši par to, kas tur notiek. Bet jā, jūs, Kārlo, varat ieskicēt, pieņemsim, cik dažādas investīcijas ir vienā pensiju fondā, jo negribas nobaidīt skatītājus, vai viņi atsakās, vai viņi tagad domā, ka visa viņu pensija ir kaut kur automātos vienročos atstāta, ka patiesībā tur tā diversifikācija ir ļoti liela, jo es pieņemu, ka vidēji skatītājs droši vien neiet cauri tam sarakstam, tā kā es esmu gājis un skatījies. Jā. Nu, droši vien jāsāk ar to, ka principā finanšu pasauli, finanšu tirgi, investīcijas vienmēr ir bijuši saistīti ar papildus riskiem, kas ir tā teikt, saistīti ar krāpniecību vai cita veida riskiem, kas nav tīri biznesa vai investīciju riski. Un, veicot investīcijas, vienmēr jāpatur plātā, ka tur ārpusē ir pilns ar dažādām čūskām un šakāļiem, kas mēģina iegūt arī teiksim, tā negodīgā veidā sev labumu. Un, ja paskatāmies globāli, tad šādi gadījumi ir bijuši daudzi un patiesībā daudz lielākos apmēros arī. Tai pašā kriptovalūtā bieži pēc biežas ir ciet, jā. Jā, biežas ir vērtas ciet, kā piemēram 2020. Gadā Vācijā regulētā tirgotu akciju emitents Wirecard, kas bija fintechs maksājuma iestāde, izrādījās, ka viņiem arī ir pazuduši 2 miljārdi eiro no uzņēmuma naudas un bankrotēja. Kas ir vispār joprojām ar to, ka man liekas, ka tas vispār nav iespējams, jo man pat liekas, ka dažreiz 20 eiro ir grūti pārskaitīt uz kādu citu kontu, ka banka kaut ko vēl pieprasa. Es pat nevaru iedomāties, kā var
paņemt naudu no fonda, no investīcijiem un uzreiz spēlēt kazīnu, tad kurš tad pārbauda bankas, kas ļaus pārskaitīt vai tas kazīnu? Bet vai tas nozīmē, ka tas esošais regulējums nav tik spēcīgs, lai mūs visu nodrošinātu no šādiem keisiem? Regulējums kopumā ir ļoti spēcīgs un pat tiktu apgrūtinošs gan investoriem, gan emitentiem. Bet vienmēr atradīsies kādi caurumi, kur spožākie prāti, noziedzīgie, mēģinās arī izmantot šos caurumus. Un tajā pašā Baltcap keisā nebija jau tā, ka vienkārši tas cilvēks paņēma naudu no fonda un nospēlēja. Tur bija virknē fiktīvu darījumu caur fiktīviem uzņēmumiem dažādās valstīs veidota sarežģīta ķēde, lai beigās tiktu pie šīs naudas. Bet šajā gadījumā, kur ir garantija, ka tad, kad jūsām investoram sakat par to, ka jūsu fonds, kurš veica investīcijas šāda organizācija vai cita organizācija, esam neatskaitas par fake rezultātu. Ja runājam par pensiju uzkrājumiem vai ieguldījumu fondiem, principā tas nav iespējams, jo aktīvi tiek turēti citos uzņēmumos, depozitārijos, no kuriem arī tiek auditoriem sniegti pārskati, kas gada audits taisa, regulātoram ir regulārs, kaut kur atrodas, jā, regulārs atskaites un teiksim, nav šī vienpersonīga kaut kāda darbība. Bet šeit diemžēl Baltcap keisā izrādījās, ka šai personai bija vienpersonīgas tiesības lemt uzņēmumos, kuros bija investējis fonds, un caur fiktīviem darījumiem, tad viņš radīja šo iespēju izņemt naudas līdzekļus. Jā, bet ja par šo konkrēto, jūs man šeit pirms redzījuma minējāt, ka tas konkrētais zaudējums ir vispār pārreikinot 0,3% vai jā, kaut kas tāds? No pensiju plāna apjoma, protams, atkarībā uz kuru dienu rēķinam, bet nu, kopumā jebkura investīcija no pensiju plānu vai ieguldījumu fondu puses tiek veikta ar galveno mērķi diversēt savus riskus un patiesībā šis ieguldījums no mūsu puses Baltcapā un arī no citiem pensiju plāniem kopumā bija ap 1% no kopējiem aktīviem, kas nozīmē, ka vismaz 100 dažādi ieguldījumi tiek veikti pensiju plāna teiksim, vārdā, lai izvairītos no šādiem neparedzētajiem riskiem. Tas ir skaidrs, ka šajā gadījumā diversifikācija ir galvenais instruments pret vispār šādiem un tāda veida riskiem. Gan fondiem, gan individuiem. Jā, visiem palielam. Jo arī, ja mēs paskatāmies tavu portfeli, viena kripta tev tā palīdzēja ka ar visiem pārējiem, ka pat neskat to, ka vāci kaut kādu māju nav pabeigta, tik un tā, tu esi plus. Tas ir ļoti labi. Vai kaut kāda mainīsies tagad jūsu iekšējā procesa, kad jūs izvēlēt savas investīcijas, lai nosargātu sevi no tādiem topošiem, nu, iespējami. Jo Baltcap bija fonds ar ļoti labu reputāciju, būsim realisti, un tas ir viens no vecākajiem, viens no pieredzīgākiem. Un arī, kā es savu tas pārnēs, viņš arī nebija cilvēks no ielas, viņi nepieņem darbu vakardien vai aizvakardien. Nē, arī pieredzējā. Un viņš arī parādīja un pierādīja visiem investim, ka viņš māk taisīt naudu, māk taisīt ļoti labus izdevīgus darījumus. Un tā bija arī problēma, ka nu, visi paļaujos uz viņu cilvēkam, ka tur kaut kur aizgāja neuz tā virziena. Bet kas mainīs, kas tagad būs savādāk, kad jūs mēģināt aizsargāt savus investorus no līdzīgiem keisiem? Nu, droši vien jāsaprot, ka pamatā pensiju plāni un pensiju fondu līdzekļi tiek ieguldīti četros dažādos instrumentos. Tās varbūt uzņēmuma akcijas patiešo caur biržām, tās varbūt obligācijas, tie varbūt ieguldījumu fondi vai ETF vai parastie ieguldījumu fondi. Un ir iespēja ieguldīt alternatīvajos ieguldījumu fondos, kāds bija šis Baltcaps. Un Baltijas reģionā principā ieguldījumus veikt, lai dabūtu ekspozīciju uz vietējo ekonomiku caur regulētajiem tirgiem, caur akcijām un obligācijām ir praktiski neiespējami.
ir tikai dažas tirgus ļoti maziņš. Tirgus ļoti maziņš, okay. un principā vienīgais... Jūs gribētu atbalstīt vietu ekonomiku, jā. Un atbalstīt. Vienīgais veids, kā atbalstīt vietu ekonomiku, tas ir ar šiem alternatīviem ieguldījumu fondiem. Un, jāsaka, ka šobrīd kopumā pensiju pārvaldnieku vidū ir tāds... tāds sasaluma periods, neviens vairs jaunas investīcijas šajā tiksim, aktīvu klasē neizskata, bet tas ļoti slikti ietekmē kopumā šo industriju, kas ir alternatīvie ieguldījumi. Es domāju, ka arvien vairāk iegūstot informāciju par šo Baltkapa gadījumu, tā situācija normalizēsies kādā brīdī, bet šobrīd ir tāds tā kā pauzes moments. Kas nozīmē, ka mēs savu naudu turpinās investēt ārpus Baltijas? Principā, jā, arvien vairāk. Jā. Vēl droši vien vērts pieminēt, ka arī šajā Baltkapa fondā pensiju ieguldījumi bija mazākuma ieguldījumu no kopējā fonda izmēra. Un patiesībā lielākie ieguldītāji bija tā saucamajā supranationals institūcijas, kā piemēram Eiropas investīciju fonds, Eiropas investīciju banka, Eiropas un dažādas. Vēl regulējums ir daudz striktāks, un iekšē notiek un daudz striktāks. Un tieši tā, un katrs investors veicot investīciju šādās alternatīvās ieguldījumu fondos diezgan skrupulozam due diligence procesam iet cauri. Diemžēl jāatzīst, ka ne mūsu, ne šo lielo finanšu institūciju šie procesi nekādā veidā nevarēja paredzēt šādu klāju krāpniecību un zagšanu. Tā kā, bet tas ir viens no riskiem, kurš jāpatur prātā un vēlreiz jāatkār to, ka diversifikācija ir labākā zāles pret šādiem gadījumiem. Bet kā kopumā, okay, mēs vispār tagad sakam runāt par pensiju fondu, tikai tāpēc, ka kaut kāda slikta ziņa parādīs. Bet īstenībā nav tik slikti. Kā kopumā gāja? Ļoti labi. Jā, kā kopumā gāja pagājušajā gadā? Pensiju fondiem gāja labi, un man šķiet, ka Citadels viens no jūsu plāniem bija viens no veiksmīgākajiem, ja es nemaldos. Varat pareklamēt savu darbu. Jā, jāsaka, ka taisnība ir, ka patiesībā par pensiju uzkrājumiem sabiedrība, politiķi un apkārtējie sāk runāt tikai tad, kad ir kaut kādi tirgus korekcija, kaut kādi zaudējumi vai kaut kādi šādi negatīvie gadījumi. Un brīžos, kad patiesībā rezultāti ir ļoti labi, neviens par to nerunā, bet to vajadzētu darīt. Un tāpēc man prieks, ka jūs pieskaraties šim jautājumam. Un pagājušais gads ir bijis super veiksmīgs visiem pensiju otrā līmeņa plāniem. Pareizi pieminēja, ka viens no mūsu pensiju plāniem, CBL indeks plāns, strādāja ar vislielāko ienesīgumu tirgu, sasniedzot 22,5% laikam procentus. Man liekas, ka visi var investēt labāk nekā es jau ar 6%. Jā, tas ir iespējams. Tas ir iespējams, bet... Kopumā pagājušajā gadā man bija 13, bet tik un tā. Jā, 22% uzkrājuma pieaugums, tas ir super labs rezultāts, kas izlīdzina varbūt iepriekšējo gadu negatīvo. Skatīt, ka ASV tirgus vēsturiskā vidēja atdeve ir ap 7%, S&P 500 sākot laikam, no 900. Gada vai kaut kas tāds, tā kā 22%, trīs reizes vairāk. Jā, līdz ar to... Kopējie otrā līmeņa uzkrājumi jau pārsniedz 7 miljardus, ja nemaldos 7,2 miljardi. Šobrīd Latvijas iedzīvotāji ir uzkrājuši otrajā pensiju līmenī, šī nauda ir investēta. Jā, pamatā tie ir visā sistēmā. Tā kā, tā mūsu nākotnes labklājība, pateicoties arī pagājušajam gadam, ļoti strauji ir palielinājusies. Tāpēc bet ko jūs domājat par to igaunijas keisu, kad viņi atļāva paņemt, izņemt savus otras pensijas fondu iedzīvotāju? Tas ir tad, kad slikti tirgos, tad visi grib ņemt ārā. Jā, es uzskatu, ka tas ir politisku, populistisku mērķu vadīts ļoti nepareizs lēmums. Ļaut šiem cilvēkiem izņemt šos uzkrājumus, jo Igaunijas gadījums parādīja, ka ļoti daudz šīs naudas, kas tika izņemta, aizgāja principā patēriņā. Un pacēla inflāciju. Jā,
Igaunija bija pirmā valsts pasaulē, kur inflācija sasniedz ļoti augsts līmeņus, pēc tam visā pasaulē parādījās inflācija, bet jā, nu viens no dzinējiem bija šie pensiju uzkrājumi, ko cilvēki principā notērēja šodien, tādējādi liedzot sev pienācīgas vecumdienas, jo nu principā visiem tā brīža ekonomiski aktīvajiem iedzīvotājiem būs jāuztur šie pensionāri, kuriem nebūs otrā līmeņa. Tā ideja bija laba ar to, ka nu kā, daži cilvēki var investēt labāk. Nu, to mēs arī zinām, bet ne visi var investēt labāk. Un tad pēc tam pareiz ideja transformācija, ka bija jāatļauj, bet uzreiz momentāli bija jāizglīta, kur pareizāk būtu investēt. Vai jūs tam ticat? Uzsvaram jābūt uz daži cilvēki, investēt labāk nekā profesionāla industrija. Un arī tavs gadījums jā, ar 6% to parāda, bet jā, nu, šie daži cilvēki, viņi arī investē savus brīvos līdzekļus, viņi investē un paši arī pārvalda. 20%. Un tas otrais līmenis patiesībā, vismaz Latvijas gadījumā, komisiju un tas infrastruktūras ziņā, otrais līmenis ir lētākais veids, kā ļaut profesionālim savu naudu pārvaldīt. Jo ar tik zemu komisiju pat lielākie private banking klienti nevar nodot savus līdzekļus portfeļu pārvaldīšanai. Kāda šobrīd ir otrēm pēc? Es neesmu sastapis nevienu ekspertu, kurš man vēl būtu teicis, ka igauņu ideja bija laba. Nu, es esmu vaicājis latviešu, lietuviešu, igauņu ekspertiem. Neviens, nec finanšu pratības, nec baņķieri, nec pārvaldnieki. Vispār nav neviens, kurš ir pateicis, jā, šī bija forša ideja. Un varu skatītājiem tādu kā tīzeri iedot, ka mums pēc kādiem 3-4 raidījumiem viesosies viens igauņu eksperts, kuram mēs ar Konstantīnu ļausim tiešā veidā pastāstīt, ko viņš domā par šo pasākumu. Bet, man personīgi skumjākais šķiet tas, ka tas politiskais spēks, kas šo izmantoja savai, teiksim, popularitātei, bija īstermiņa un šobrīd arī nav pie varas. Nav pie varas un principā nekāda atbildība arī nu, nenesīs par šo. Paldies Dievam, ka Latvijā neviens nopietni vēl nav sācis par šo runāt, kāds mūsu politiskais spēks. Lietuvā, starp citu, nedaudz nopietnāk par to pagājušā gada runāja, bet izskatās, arī pateicoties tam, ka tirgos gāja labi, tad laikam vismaz pagaidām šīs runas ir norādītas. Tas viņiem gan tur ir arī komisijas pārvaldīšanas jautājums aktualizējies, ka tur laikam es saprotu, ka ir augstāks komisija nekā mums, bet tas tā. Bet, jā. Mēs esam priekšā pārējiem. Vismaz viena jautājuma. Vismaz kaut kādā ziņā, jā, tas ir forši. Jā, nu tad pēdējā daļa, par ko mums ir jāizrunā, ir, kā tad jums pašam ir gājis, kā kopumā privātajiem portfelim iet un kā pagājuši, kad gāja jūs jau pirms raidījuma pateicāt. Vai jūs investīcija arī bija Baltkāp? Nē, mans investīcija portfels nav tik liels, lai es varētu ieguldīt Atrevi. Alternatīvos ieguldījumu fondos, jo, nu, principā, minimālais parasti šādā instrumentā, ko var ieguldīt, ir sākot no 100 tūkstošiem tā saucamajiem jau profesionālajiem investoriem. Bet jā, nu kopumā, kā jau pieskārāmies iepriekš, pirms pagājušā gada portfels bija ar negatīvu pieskaņu, bija pat minus 18%. Kas līdz mums bija Jā, un likās, nu, priekš, ko mēs to daru? Jūs tur vēl naudu mākslēs, tad profesionāli. Kas to izraisīja? Kas bija tie lielākie vilcējus? Jo Konstantīnam ir trīs akcijas, kas viņam... Nu, tā laika bija vairāk, bet jebkurā gadījumā vienmēr kaut ko mazākā daļa kaitināja visu portfeli. Nu, es pēc būtības pārsvarā ieguldu ASV akciju tirgu un Eiropas akciju tirgu caur ieguldījumu fondiem, kur ar CBL Asset Management, kurs pārvalda, un piemēram, ASV akciju fondā mums ir 40 dažādas akciju pozīcijas, un viņas tiek aktīvi pārvaldītas, mainītas. Līdz ar to es uzskatu, ka tā ir man kā ļoti mazam investoram iespēja iegūt šo diversifikāciju, un tāpēc es izvēlos ar ieguldījumu fondu. Vienas, un tomēr ir vēl piepiešu klāt Apple, vai es nezinu tur. Ir tāda vēlme brīžiem, bet es atturos no tā, jā, jo nu, tas prasa ļoti lielu disciplīnu no sevis,
teiksim, pēc tam sekot līdzi, kurā brīdī kas notiek ar šo uzņēmumu konkrēto. Un tomēr, lai tu iegūtu šo ekspozīciju tādu jūtamu, nu, tad tur tāda koncentrācija veidojās. Bet ir arī man atsevišķas akcijas, tur tādu, varbūt bišķiņ patriotisku jūtu vadīts, un tādas simboliski investīcijas vienīgajā pagājušā gada Latvijas IPO veicu, tas jālūks putnu fabrikas akcijās, kur šobrīd, nu, jāsaka, jā, viņas tā tiksim, stagnē. Zem IPO cenas. Jā, zem IPO cenas stagnē, bet nu jā, to es uzskatu, ka tādu vismaz 5 gada termiņa investīciju, kad šis uzņēmums spēs realizēt savu šo biznesa plānu, kuru dēļ tad viņi gāja vispār uz IPO, lai piesaistītu papildus kapitālu. Kāda dalās jūsu portfelis? Ok, tas ir tas ieguldījuma fondi. Visa nauda tur vai tomēr kaut ko tad 20% tur, bet 30% tur kaut ko citur? Lielākā daļa ir ieguldījuma fondi. Tie ir akciju ieguldījuma fondi ASV Eiropā un tiksim tā, alokāciju ieguldījumu fonds, kas principā daļu iegūda obligācijās, daļu akcijās, tāds miksētais fonds. Tā ir lielākā daļa manu investīciju. Ir daļa atsevišķās vietējās akcijās, kā es minēju, un ir daļa arī kriptovalūtās, kur varbūt šobrīd skatoties uz kriptovalūtu tirgu, varbūt, nu, ir nogulēta iespēja pagājušajā gadā veikt kādu papildus investīciju. Bet plus ir vismaz? Šobrīd pēdējo dienu arī principā, Bitcoin rallī. Tagad pie plusos. Tās cenas, kas ir ap 52 tūkstošiem, principā plusos nebūtu tikai nu, tie nabaga cilvēki, kuri 21. Gada novembrī, decembrī iepirkās. Ja iepirkās pirms 21. Gada novembra, pēc, tad viss ir kārtībā. Tie, kuri nopirka pagājušajā gada janvārī, tie tagad ir pavisam priecīgi un atkal visiem stāsta par savu veiksmes stāstu. Jā. Tā. Tā kā, jā, portfels ir dažādās aktīvās. Kopīgais ienesīgums tad ir tagad jau pozitīvs? Kopējais rezultāts, jā, es neesmu rēķinājis, cik tas ir gada izteiksmē, bet jā, nu, teiksim, investētā summa ir mazāk nekā šī brīža aktīva vērtība. Kāds būs jūsu padoms cilvēkiem, kas būtu sākt skatīties mūsu raidījumu, viņam pirmi 50 eiro? Skaidrs. Pie mums jau vairākas reizes minēta Baltkāpa viņa nevar nākt ar, jau 100 tūkstoši vēl nav sakrāti, bet ar savam pirmam 50 eiro, kur viņam labāk sakt investēt? Pieņemot, ka pensija jautājums ir sakārtots. Nu, otrais tad noteikti? Nu, otrais, jā, otrais ir sakārtots, tur ir izdomāts vai skatīties uz trešo pensiju līmeni vai tomēr kaut ko radošāku pameklēt. Un arī ir tas drošības pilons, jo visi eksperti vienmēr sāk ar drošības pilonu. Un arī kredītiem viss ir kārts tādā. Bet tas ir svarīgi, un to skatītājiem jāatgādina, ka savus vienīgos 50 eiro varbūt arī nevajag investēt, bet mazliet uzkrāt. Bet tālāk ko darīt. Bet nākamus 50 ir laiks investēt. Nu, manuprāt, tiem cilvēkiem, kas uzsāk investīcijas, ir ļoti svarīgi gūt pozitīvu sākotnējo pieredzi. Jo veicot investīciju un jau panākt. Nu, pieturēties pie pamatprincipiem. Viens būtu veikt šos 50 eiro ieguldījumus vismaz vairāku mēnešu periodā, veikt ieguldījumus diversificēti, tas ir nenopirkt vienu, nezinu, NFIT akciju vai alūks soli fabrikas akciju, bet tomēr nu, es domāju, pie šīm summām labāk izvēlēties, tad ir ieguldījumu fondus. ETF-iem būtu diezgan liela iegādes komisija pret tiem 50 eiro, tāpēc, nu, teiksim, pareklamējot mūsu, ja ir Citadels klients, kurš vēlas iegādāties CBL Asset Management, pārvaldīt fondu, tad, ja ieguldījuma summa ir 100 eiro, tad nav ne iegādes, ne pārdošanas, ne turēšanas komisijas, kas jau uz to mazo summu ir diezgan liels atsvars. Ja tev jāsamaksā, ir tāda jūtama iegādes komisija, ja tu pērci, teiksim, kaut kādu ASV akciju. Tas nāk uz pirms 100 eiro. Jā. Nē, jebkurš tikets vai jebkurš rīkojums iegādēji 100 vai vairāk eiro ir bez maksas. Mm-hmm.
100 vai vairāk? Vai? Jā. Okay. Mm-hmm. Ja 50, tad tur ir komisija, jau vairāk par 100 eiro, tad nav. Jā. Okay. Jo es atceros, ka man bija pirmi pirkumi, kad es tur pirku akciju par 50 un pierakstīju, samaksu vēl komisiju 10 eiro. Kvāds. Jā, tur ir tā lieta, ja tu investē 50 eiro un tev vēl 10 eiro ir komisija, kas ir principā 20%. Tad tev, cik lielam ienesīgumam beigās jābūt, lai atsies šo komisiju? Es kaut ko līdzīgu ar kādam Sony akcijām izdarīju pirms diezgan daudziem gadiem. Man šķiet, mans pirmais pirkums tur es arī it kā kaut ko nopelnīju, bet beigās paliku mīnusos ar savām divām Sony akcijām kaut ko tādu. Kas ir laba piebilde skatītājiem, noteikti vienmēr apskatiet komisijas, un ja jums, piemēram, ir konts vairākās bankās vai vairākās platformās, ir vērts paskatīties, jo dažādām Latvijas bankām un dažādām platformām ir dažādi piedāvājumi. Lūk, Kārus šeit min vienu, kas ir pie viņiem savukārt, un mēs zinām, kas Svedbankā, piemēram, ir Baltijas akcijām, ir bez komisijas maksas, Svedbankā. Jā, pārējiem ir 10 eiro. Bet tam 10 eiro vienalga, vai tu investēsi eiro, tur 20, vai tu investēsi 200. Jā, un Svedbankai atkal savi plusi un Luminoram savi, un Interactive Brokers ir citi, Revolutā ir vēl citi, Revolutā vēl ir dažādi līmeņi, tur ir kaut kāds tās maksājums, ja tu esi kļūst par kaut platīnu klientu vai kaut tādu, tad tev atkal ir kaut kāds bezkomisijas darījumi. Un bet tev vēl nešķins maksa klāt. Jā, nē, tā kā pilnīgi noteikti tas ir, vispār tāds skrupulos Excel'a darbs, ja gribi. Bet vienmēr jāsaprot, kāda ir komisija. Jo pieņemsim, Sebroba investori, tur komisija pieņemsim mazāk par 1%, bet man ir uzkrājuša apdrošināšana jau vairākus gadus, un es vakardien uzzināju, ka 20% komisija. 20. Tas ir ļoti daudz. Jā, tāpēc es noteikti kaut ko darīšu, jo tad, kad es visu parakstu, man patīk, būs 5. Bet tur vēl, un tad viņi vienkārši update platformu, un tā platforma tagad ne tikai ieguldīt summu, bet arī kādas komisijas viņi paņem par katru mēnesi. 20, un ar to visu, par visiem šiem gadiem ir plusa, ir pozitīvs ienesīgums. Un tad pavisam ātrais pēdējais jautājums, uz ko varbūt nevar ātri atbildēt, bet var pavisam īsi, ir par to, jūs jau arī pieskārāties Baltijas akcijām, jums pašam arī ir šāds tāds. Vai mēs šogad sāksim redzēt kaut kādu pozitīvu kustību Baltijas tirgu, vai tas, kamēr procentu likmes nekritīsies un kamēr tādiem individuāliem investoriem, maziem investoriem neparādīsies vairāk brīvo līdzekļu, tur apmēram arī tā būs, ka vai nu mēs ejam taisni vai pat drusku slīdam uz leju? No investoru skatu punktu es domāju, ka Latvijas un Baltijas tirgus ir ļoti gatavs aktīvi darboties, bet nav tā piedāvājuma. Kas trauc? Nav piedāvājuma. Nav jauns IPO? Nav jauni IPO un esošie listētie uzņēmumi, tur ir uz abām rokām saskaitāmi tādi uzņēmumi, kuros būtu vērts ieguldīt. Līdz ar to, manuprāt, ir jāatrisina šis emitentu puses jautājums, lai vietējais kapitāla tirgus. Bet arī pēdējiem IPO nebija ļoti veiksmīgi, jo, es nemalos, mums ik bija. Igaunija bija divi, viens izgāžas, viens bija ļoti labs. Latvijā bija divi, abas divas gadījumas, nebija tā kā izcili, bija ar dažām grūtībām. Savācā IPO bija viens bija papildus. Jā, papildus. Indeks. Pēdējams, augsts putu ferma IPO, jā. Tikai ir vai nav gatavs tirgus? Jo tie piemēri rāda, ka tomēr nav tik viegli vēl. Nu, Latvijā nav tik viegli, jā. Es teiktu, bet labāk ar katru nākamo? Jā, un to arī rāda tas, ka jauni klienti vispār par investīcijām sāk indeks skatīties. Indeks apiesēt ir Jā, tur arī cits stāsts ir par IPO cenu un papildusvienīgas cenu, kas arī investoram rada daudz jautājumu šajā sakarā, bet tas ir atsevišķi stāsts. Bet kopumā jāsaka, ka Igaunija ir kārtu priekšā mums gan no privāta persona kā investoru ziņā, gan arī tirgus attīstības ziņā. Nu, viņiem kapitalizācija 4 reizes lielāka nekā Latvijas akciju tirguma. Tā kā, Bet vai Raivis ieraudzis beidot, ka viņam Baltijas akcija portfels ies uz augšu? Vai tomēr neviens vēl nezina?
Nu, tas atkarīgs, kas viņam ir akciju portfelī, bet... Tā kopējais sajūta tīri tā ir, ka šogad mēs varētu redzēt nu, tādu pozitīvāku kustību, nu, ar esošiem pieņemot, ka nebūs labi, mēs tur varbūt ar Baltic IPO gada beigās nu, būs, varbūt... Nu, viņi teica, ka būs dubultais listings, būs gan Baltijā, gan nu, kaut kādā lielajā tirgu, gan varbūt Igauņi mūs ar kaut ko varētu pārsteigt, vai šķiet, ka Lietuva arī runā par to un vēl nezinu, kas varētu uzrasties, bet nu, pieņemot tagadējo to kopējo situāciju vai tādu kopējo, jo iepriekšējos gados bija tāda nu, kopējā tā pozitīvā tendence, bija diezgan augsta Baltijas tirgus, pat dažos brīžos apsteidza amerikāņu indeksu. Gan es vienmēr. nu, skatoties uz Latviju, lai tāds straušs kapitāla tirgus attīstības tāds lēciens būtu, viennozīmīgi ir jāiesaistās institucionālajiem investoriem, pensiju fondiem, pensiju plāniem, ārvalstu investoriem. Nu, pie šī brīža kapitalizācijas un pie šī brīža uzņēmumiem, kas ir Latvijas biržā, nu, institucionālajie investori nepiedalīsies tikai dēļ viena iemesla, ka ar lielu, teiksim, investīciju, nu, tu iegūsti ļoti nelikvīdu beigās aktīvu, kur pārdot pēc tam ir grūti. Vai mēs neesam strupceļi, ka uz biržu grib aiziet uzņēmumu, lai dabūtu kapitālu? Kapitālu viņi var dabūt nevis no masu tirgu, bet īstenībā no institucionāliem investoriem, kuriem šis tirgus vēl pa mazu, nelikvīds, un tad mēs Un lai jūs atnāktu, tad tur vajag vairāk uzņēmu, bet vairāk uzņēmu var atnākt, tāpēc, ka tur, principā, masu pircē vēl nevar viņu uzturēt. Finanšu ministrija mēģina risināt, bet... Nu, jā, tad tas viens risinājums būtu valsts vai pašvaldību lielo kapitāla sabiedrību kotēšana biržā. Nu, šobrīd ir izskanējis, ka Air Baltics varētu būt pirmā valsts kapitāla sabiedrība, bet nu, Air Baltic gadījumā arī ir specifiski jautājumi un problēmas un ir nu, atklāta šī diskusija vai investoriem ir pievilcīgs Air Baltic tāds, kāds viņš ir šobrīd. Jā, nu, nebaidīties politiķiem virzīt šo jautājumu uz priekšu, jo nu, daudzi saskata tur kaut kādas atbalstis no privatizācijas laikiem, kad reku valsts uzņēmums tagad izpirks kādi oligārki, bet nu, jāsaprot ļoti liela fundamentāla atšķirība starp privatizācijas procesu, kāds tas notika Latvijā, un starp IPO, kas ir principā atklāta izsole visiem pasaules investoriem, piedāvājot tiksim, tā, noteikt savu patieso cenu. Jā. Nu, tad ar šo arī cerēsim, ka varbūt mūsu skatās arī Finanšu ministrijas pārstāvji un mūsu un Kārļa vārdi jūs aizķer un jūs aktīvāk strādāsiet pie tā, jo nu, mēs visi gribam, lai mūsu kapitāla tirgus augtu, vai piemēram arī Konstantīnam būtu vērts ieguldīt un interesi ieguldīt šeit un tad beidzot sasniegt dubult ciparus savā portfelī un tā. Bet jā, paldies Kārli, paldies Konstantīnu un skatītājiem atgādināšu, ka jūs varat mūs skatīties Delfi TV, varat meklēt mūsu YouTube, klausīties Spotify, Apple Play, TikTokā mēs publicējam klipiņus, kur ir ne tikai no raidījuma, bet arī speciāli radīt, kur mēs stāstam par finanšu tirgus fundamentiem un pamatiem un dažām interesantām citām lietām un arī visur citur esam. Un ja jums ir kādi jautājumi, droši rakstiet uz nākotnes kapitāls at delfi.lv. Paldies! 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 We'll be right back.